Re! Viss ēters ir te! Slimību profilaks un kontrolas centra apkopotā informācija liecina, ka pagājušajā nedēļā jaunatklāto Covid gadījumu skaits pieaudz gandrīz par 70%. Tikmēr izglītības kvalitātes valsts dienestā norāda, ka aizvadītajā nedēļā Covid dēļ pilnībā attālināti izglītības procesi notika 22 izglītības iestādēs. Valdība februāra laikā plāno lemt par izejas no Covid pandēmijas pasākumu stratēģiju, izvērtējot visus drošības pasākumus. Kā varētu tikt mainīta pandēmijas pārvaldības stratēģija un ko tas iezīmētu skolu darbībai atlikušajos mācību gadu mēnešos? Par to šorīt saruna ar Izglītības un zinātnes ministru Anitu Muižnieci. Labrīt. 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 Sākumā par aktuālo situāciju skolās. Omikrons turpina saslimstības pieaugumu mūsu valstī. Cik daudzās skolās ir pilnībā attālināts process, mācību process šobrīd un kāda ir kopējā situācija? Jā, šobrīd tātad, vērtējot pagājušās nedēļas pieņemtos lēmumus par attālinātām mācībām, mēs patiesi redzam pieaugumu arī to klašu skaitā, kas ir devušās pilnīgi attālināti un samazinājumu tiem, kuri mācās daļēji attālinātā režīmā. Tā kā kopumā, ja šie lēmumi tiek pieņemti, tad tas ir par pārēju visai klasei. Vienlaikus, piemēram, pamata izglītības pakāpē, tā ir viena piekdaļa šobrīd klašu, pārsvarā pirmo sasto klašu posmā, kas mācās attālināti, bet arī vakar valdības sēdē uzsvērām, ka pamatā šie lēmumi tiek pieņemti mazāk saslimstības dēļ, vairāk tieši kontaktpersonu statusa dēļ, jo, ja mēs vērojam to dinamiku attiecībā uz skolēnu saslimšanu jau kopš rudens, tad tas procents pret visiem saslimušajiem, tas svārstās faktiski no, nu, ir bijuši mums 7%, 9-10%, šobrīd 13% skolēnu ir saslimuši savukārt attālināti ir spiesti mācīties tieši šo te karantīnu dēļ, nu, tā tad piekdaļa pamata izglītībā un mazliet mazāk vidusskolas posmā. Jā, jo minējām, ka valdība tātad šajā mēnesī lems par stratēģiju, kā iziet no pandēmijas, ko darīt ar ierobežojumiem. Igaunijas valdība ir lēmusi mainīt karantīnas kārtību tieši skolās un no nākamās nedēļas pēc kontakta ar inficētu bērnu nebūs jādodas pašizolācijā. Vai šāda pieeja tiek vērtēta arī Latvijā? Nu, vakar kabineta sēdē pēc mana lūguma tika dots uzdevums operatīvās vadības grupai nedēļas laikā nākt ar priekšlikumiem. Mēs zinām, ka Igaunijā arī līdz šim attiecībā uz skolēniem bija nedaudz, nu, maigāks regulējums, es tā teiktu, jo karantīnā bija jādodas tikai tuvākajām kontaktpersonām, ne visai klasei. Arī pie mums mēs esam piedzīvojuši gadījumus, kad vecāki ar neizpratni raugās, nu, klasiska situācija, skolēns ir kaut kāda iemesla dēļ nokavējis stundas, pēdējās minūtes ir ieradies, 5 minūtes ir nosēdējis beidzamajā solā un viņam ir, nu, dažiem 5 minūtēm faktiski jādodas karantīnā pēc tam un protams, ka tas ir nepatīkami, bet es sagaidu, ka nedēļas laikā tātad eksperti būs nākuši ar kādiem risinājumiem, jo pieredzes ir ļoti dažādas. Ir Beļģijā tajā brīdī, kad 25% ir saslimuši, tad dodas visi klasi karantīnā, bet kaut kādam risinājumam ir jābūt. Es redzu, ka tas nav jādara politiķiem, tas ir jādiskutē ekspertu līmenī. Es tieši gribēju jautāt, vai šobrīd jūs esat ar epidemiologiem jau arī runājuši, vai vēl gaidām, vēl nav skaidrs, kāds ir epidemiologu nostāja, nu, piemēram, par šādu Igaunijas variantu. Nē, šobrīd šādu diskusiju vismaz, nu, tādā politiskajā līmenī ar ekspertiem man personīgi nav bijis. Es pieļauju, ka veselības ministrijas kolēģiem lielāk, bet, kā es arī vakar minēju, ir vairāk scenāriju, kas ir jāvērtē, it sevišķi raugoties to, ko dara kaimiņu valsts, un man ļoti negribētos, ka mēs atkal esam beidzamie, kas, nu, kaut kādus lēmumus pieņemi tīpaši situācijā, kad šobrīd, kā es minēju, lielākās grūtības izglītības sistēmā ir pat mazāk ar saslimušo skaitu, kā tieši šo kontaktpersonu dēļ. Bažas šobrīd noteikti rada arī skolotāju trūkums skolās. Tā gan nav tikai pandēmijas blakne, bet tas jau ir ilgtermiņā bijusi problēma agrāk. Kā jūs šobrīd redzat tiešu risinājumu? Šobrīd, šomēnes, tātad īstermiņā, kā varētu mazināt šajās, nu, spraigajās situācijās skolotāju trūkumu? Jo, piemēram, Ādažu skolā tur pat 25% skolotāju darba nespējā.
Jā, nu tās ir darba nespējas un tādā īstermiņā, nu, godīgi sakot, labu atbilžu man nav, jo darba nespēja ne tikai izglītības nozarē šobrīd ir ļoti liels izaicinājums. Nu, faktiski, jebkur arī medicīnā, mēs redzam arī ģimenes ārsts saslimst, tie nav pieejami un tam līdzīgi. Bet runājot par tādiem plašākiem risinājumiem, kas, protams, neatrisinās šodien saslimušo pedagogu trūkumu, mums ir, es jau vairāk kārt esmu minējis, ir vairākas iniciatīvas, gan šis te mācīt spēku projekta paplašinājums, gan atvieglotas iespējas iekļūšanai izglītības sistēmā, bet ļoti liela atslēga saistībā ar šo te pedagogu trūkumu būs tieši uzsāktā izglītības iestāžu tīkla kārtošana. Bet tas nav risinājums. Nē, tas mēnesi, nav risinājums šodien mēnesī. Īstermiņam īsti nav risinājums. Nē, šobrīd, nu jā, tie galā vienkārši ar to. Nav jau mums tāda skapja, piedodiet, kur tos pedagogus paņemt un tieši tā ir, kā vairāk kārt ir uzsvērts, ir jāpārplāno uz to brīdi mācību darbs, jāpārorganizējas, esošā satura ietvaros to ir iespējams un ir pieļaujams to darīt, tā kā, nu, jā, tās ir grūtības, bet ar tām, nu, diemžēl saskaras ne tikai izglītība sektors šo. Jā, un Saeimas deputāti ir kritizējuši ministrijas, teiksim, piedāvātā šo plānu pedagogu piesaistēju, un plānā ministrija paredz uz laiku piesaistīt pedagoģijas studiju programmu students un pensionētus pedagogus. Vai vispār ir šādi aprēķini, cik tad, nu, teiksim, par šīm divām pozīcijām pensionētu pedagogu vai arī šie studenti varētu tikt piesaistīti? Ir kāda aprēķina? Nu, precīzi, es jums tagad no galvas neatbildēšu par konkrētiem skaitļiem, līdz ar ko, lai sevi neiedzītu tādā ķilnieku pozīcijā. Bet, ja plānā ir, vai ir cerības, ka tiešām arī atsauktos? Nē, protams, ka atsauktos, bet saistībā ar šo te nokļūšanu izglītības vidē, šo te pensionāto pedagogu risinājumu mēs zinām, ir vairākas valsts, kas šo pielieto. Tas ir viens no veidiem, ka es saku, tas neatrisinās visas problēmas. Arī attiecībā uz studentiem šobrīd tā iespēja jau pastāv. Un tas lielākais izaicinājums, par ko arī iepriekš ir ļoti daudz runāts, tieši noturēt jebkuru cilvēku, kurš ienāk izglītības sistēmā, noturēt. Bet jā, tie ir tādi papildus risinājumi, papildus plākstarīši, ko vienu uz otru līmējot. Augstskola pasniedzēja gan teica, ka nu jau visi ņemamie studenti ir paņemti, un tas resurs arī ir diezgan, diemžēl, izsnalts. Bet tas jautājums, kas satrauc ļoti daudzus gan skolēnus, gan arī vecākus, ir mācība kvalitāte ar attālinātajām mācībām. Nu, iet kā iet, citiem kā pa celmiem, citiem varbūt mazliet labāk, bet valsts pārbaudas darbu un centralizētā eksāmeni jau visticamāk neizpaliks. Būs gada beigās, vai ne? Jā, neizpaliks. Arī par šo jau mēs esam informējuši, ka mēs šobrīd neredzam tādu kā labu risinājumu vienkārši atcelt eksāmenus. Jā, tie ņemot vērā gan beidzamo divu gadu situāciju izglītības iestādēs, gan arī šo gadu, kas nenoliedzami ir labāks, tie tiks pārskatīti, sagatavojot šos pārbaudas darbus, bet tā kā atteikties mēs neesam plānojuši. Pārskatīti, tas nozīmē, ka būs zemākas prasības? Es negribētu tās saukt par zemākām prasībām. Tas ir iespējams mazāks uzdevumu skaits, iespējams laiks saīsināts un tam līdzīgi risinājumi. Bet tā, ka pateikt, ka tas būs pilnīgi noteikti vieglāks eksāmens vai ka tur nebūtu viena vai otra lieta jāzina, nu tā, nē, saturs tomēr ir 9 gadu programma, pamat izglītībā 3 gadu vidusskolā. Protams, vidusskolā tas ir lielāks izaicinājums, jo tieši vecākais vecuma posms ir bijis visvairāk attālināti, bet eksāmeni ir jākārto, un tad mēs ļoti ilgi, arī tad, kad Covids, paldies Dievam, kādreiz beigsies, es ceru pietiekam ātri, to robežu ir tā ļoti smalki jānovelk, jo vienmēr būs kaut kādi bijuši iepriekšēji apstākļi. Bet vai jūs šobrīd varat tā roku likt uz sirds un teikt, jā, es esmu mierīgi skolēni visā Latvijā, pilnīgi visās skolās, būs vienlīdz gatavi eksāmeniem? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Par zinātni noteikti vēlamies pajautāt arī šobrīd. Nereti nāk dzirdēt, ka hroniski nepietiekams finansējums ir zinātnē. Vakar valdība atbalstīts jaunais zinātnes bāzes finansējuma modelis. Īsumā, ko tas iezīmētu un kāds vispār ir zinātnes finansējums šobrīd salīdzinot ar gadu iepriekš? Jā, salīdzinot ar gadu iepriekš, mēs esam panākuši, ka šogad ir vēsturisks un
pieaugums 32% apmērā ar papildus 7,6 miljoniem. Sākot ar 2008. gadu, ja es pareizi atceros, kad krīzes laikā tas tika samazināts gandrīz uz pusi, tad tas tā arī līdz šim gadam nebija, nu, tā teikt, atguvies un beidzamos 3-4 gadus tas faktiski ir stāvējis uz vietas aptuveni 22-23 miljonu apmērā. Tātad šobrīd tas jau pārsniedz 30 miljonus, tieši šis te bāzes finansējums vienlaikus ir ļoti svarīgi pateikt ar to, ka mēs šogad esam pielikuši šos 32%, ar to nekas nebeidzas. Tas ir jāturpina arī katru nākamo gadu, vismaz 7-10% apmērā, lai mēs kļūtu nu, tādi arī Eiropas līmenim pietuvotos, kur šobrīd mēs ārkārtīgi atpaliekam. Par šo te zinātnes bāzes finansējuma modeļa maiņu, tas, ko mēs piedāvājam, un attiecībā uz šogad tas attieksies tikai uz šo te papildus pielikto 7,6 miljonu apmēru, bet no nākamā gada uz pilnīgi visu, tātad orientēt šo te zinātnes bāzes finansējumu uz sniegumu, ja līdz šim pamatā tas nosedza un tieši darba spēka, nu, izmaksas un faktiski nu, tādai izdzīvošanai tur diezgan sarežģīti runāt, tad šobrīd tas akcents ir tieši uz sniegumu, uz patentiem, uz maģistrantūrā, doktorantūrā, pētniecībā iesaistīto darbinieku skaitu un tikai 40% no līdzinējiem 90% attiecas tieši šis te pilnlaika ekvivalents, jeb, nu, pilnlaika darbinieku slodzes. Ja? Tā kā sadalījums tiek vērtāts pēc snieguma. Arī startautiskais izvērtējums tiks ņemts vērā. Nu, tas īsumā. Vēl pavisam īsas sarunas noslēgumā, bet tiešām ļoti īsti lūkšu. Daugavpils 12. Vidusskola plāni to pievienot mazākumu tautību mācību iestādēm. Izglītības zinātnes ministrija saskaņos, nesaskaņos? Mēs tiksimies ar priekšsēdētāju. Mēs redzam, ka ir citi veidi, kā sakārtot skolu tīklu, nemazinot latviešu valodas lomu. It sevišķi šajā reģionā, kur ir diezgan liels īpatsvars. Kāds būs jūsu ierosinājums? Mans ierosinājums būs stiprināt šo te latviešu vidusskolu. Kādā veidā? Nu, to mēs pārunāsim ar priekšsēdētāju. Kad būs tāds pārunas? Pārunas šobrīd tiek saskaņoti laiki. Mēs arī cits starpā neesam oficiāli lēmumu arī no Daugavpils saņēmuši. Kā zinām, tas nav pieņemts, tā kā šobrīd mēs varam nu, spekulēt par iecerēm. Bet mēs pārunāsim un pilnīgi noteikti mūsu interesēs un arī redzot šo te sabiedrības plašo iesaisti ir nepazaudēt tās labās lietas, kas ir tieši valsts valodas lomai it īpaši šajā sarežģītajā. Mudināsiet varbūt reģionā. Reorganizēt kādu citu skolu, pievienot šai skolai, tieši tā. Nu, kuru skolu? Nu,